kompensēja tos varbūt nelielos trūkumus, kas bija jūtami no tāda artistiskā viedokļa raugoties. Nu, un arī vēl tas moments, mēs tomēr salīdzinām ar līderiem, ja mēs iesalīdzinātu ar kādu, teiksim, no otrā līmeņa pāriem, tad viennozīmīgi te būtu tikai komplimenti. Protams. Un tagad startēs Eiropieši pēc kaut kāda pārtraukuma. Faktiski 4, ne 5 Ziemeļamerikas pāri pēc kārtas startē ASV, pēc tam 3 Kanādas un pēc tam vēl viens ASV pāris. Un šeit Pernell Corona un Lloyds Jones. Nu, no sākuma saskaņā izlūs šeit bija starp tie krievi izdojotam, Jeleni Ļuhina, Nikita un Kasalapova, bet viņi ir samainīgi, tad cimredzot, ar francūžiem, kuriem bija teoretiski jāstartē nākamajā grupā, Corona un Jones. Un tagad vērojam viņa īso deju. Au premier temps de la valse, toute seule tu souris déjà. Au premier temps de la valse, je suis seul, mais je t'aperçois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, me murmure, murmure tout bas. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour, comme c'est charmant, valse à quatre temps. C'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant. C'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans et pour que j'aie vingt ans, une valse à mille temps. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, froisse nos amants, 333 fois le temps de bâtir un roman. Au deuxième temps de la valse, on est deux, tu es dans mes bras. Au deuxième temps de la valse, nous comptons tous les deux, une, deux, trois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous fredonne, fredonne déjà. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de sortir des détours du côté de l'amour, quand c'est charmant, une valse à quatre temps. C'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à mille temps. Vai gan Francijas duets varētu slidot pie kaut kā cita, nekā pie franču melodijas? No to būtu grūti iedomāties. Jā, nu diezgan bieži mēs esam redzējuši, ka tieši, nu varbūt tā vispatriotiskākā valstis, gan viņu centienu un patriotismas arī tiek atbalstīts visnoteļ arī materiālā aspektā. Bet nu vienalga, gan rizvai tāda, ka firmas zīme jau ir izveidojusies, ja ir Francijas duets, tad skaits mēs atkal dzirdēsim franču melodiju, vienalga, kādā, lai arī izpildījumā nebūtu. Zināmā mērā jauki uzsāk programmu, mazliet viņi pabojāja kopiespaidu kļūdu, partneru kļūdam soļu virknējumā, jau dejas otrajā daļā. Faktiski beigu daļā. Nu jā, pēdējā daļā jau. Bet tā teiksim, nepretendējot uz līdera godu, pietiekami labs līdējuma līmenis, saskanīgas kustības, elegants auguma līnijas. Daži momenti bija varbūt, kurus nu, vēlētos varbūt vai būt iespējams sarežģītāk izpildīt, bet pats sākums viņš tāds ļoti interesants, parāda šo te, nu, to maigo, liego ideju.
Un savukārt pats jau valsts tālāk jau plašāks aizvien pieaugušajā dinamikā. Un viņi arī to veiksmīgi izmantoja, īpaši beigās, jo, kad aizgāja šie pacēlieni, viņi saskanēja ar to kopējo muzikālo tematikas dinamiku un attiecīgi arī tika izpildīt pietiekami labā kvalitātē. 24 gadi Pernelai, 22 Loidam. Interesanti, kā partneris nāk no šeit, mēs redzējām to kļūdu. Nu jā, viņi bija uzskatām. Loids nāk, starp citu, ordināli no Lielbritānijas, proti no Kārnības, no Velsas. Otro sezonu viņi startēja kopā, teoretiski varēja tikpat labi pārstāvēt arī varbūt Lielbritāniju, izvēlējās Franciju. Nu, atzīmēsim, ka pasaules čempionātā pērn viņi debitējot, izcīnīja 12. vietu. 12. vieta viņam pērn bija arī Eiropas čempionātā. Savukārt šī gada Eiropas čempionātā Benet viņi izcīnīja 9. vietu. Nu, vēl interesanti atzīmēt to, ka pirmajā sezonā jau viņš kļuva par Francijas čempioniem. Nu, kāpēc tā notiek, jūs droši vien atceraties? Izabela un Delabela un Olivier Schoenfelders tobrīd dažādi iemesli dēļ, gan partneris ģimenes pieauguma dēļ, gan arī traumas dēļ nestartēja. Un toreiz arī viņi parādījās vienīgais starts viņiem bija olimpiskās spēlēs, kas nu, šī pauze izrādījās nepārāk veiksmīgi. Un Francijas čempionātā nestartēja, ko izmanto Garona un Džauts un izcīnīja uzvaru. Un šogad viņiem otrā vietā Pežela Buržā. Nu, un šobrīd, saņemot 57,68 punktus, viņi būs 6. vieta. 6. vieta apmēram atbilst viņu rangam. Īpaši priecīgi varbūt viņi neizskatās. Bet tur nav arī